viena no šīs dienas aktualitātēm, protams, ir saistīta arī ar izglītības sfēru. Šodien plānota Latvijas izglītības un zinātnes arotbiedrības tikšanās ar Reformu partiju Saeimas frakciju. Tātad šīs partijas pārstāvis ir arī šīs atbildīgās jomas ministrs izglītības un zinātnes ministrs Roberts Ķīlis. Labrīt! Labrīt! Protams, šī vārda pārmaiņa un arī jau ir izskanējis, ka tātad Lizdas padome ir vienojusies, ja līdz maija beigām nebūs rasa dialogs par darba algu palielināšanu, tad jūnija sākumā iespējami pat pedagogu protestu un septembrī pat streiks. Kā jūs vērtējat? Protams, 24. Maijs ir tas datums, kad tiksies ar jums arī arotbiedrība vēlreiz. Vai izdosies atrast šo kopsaucēju un vai varam sagaidīt šos protestus? Nu, protestēt jau ar vienmēr, un es domāju, ka ja grib protestēt, un protestēšanas pēc tur jau nevajadzēs neko daudz sagaidīt, izdomās un darīs. Es gribētu visu laiku skatīties uz šo jautājumu klasisku darba strīdu un balst nožēlu par to, ka kolēģi no arotbiedrībām to virza politiskajā līmenī, proti ir tikties ar politiskajām partijām, ar premjeru, tas ir politiska darbība, bet tas jau klasiski tas jau ir darba, nu, darba diskusija par atalgojuma apmēru, ko var risināt civilizēt. Un tas, kas pašlaik notiekās, ir, ka Izglītības un zinātnes ministrija strādā pie un piedāvās motivācijas plānu, kurā ir palielinājums gan no 12. gada 1. septembra, gan no 13. gada 1. janvāra un tā tālāk, kas ir saistīts, un šis palielinājums būs saistīts ar noteiktam kvalitātes pakāpēm, un to mēs vēlētos tad, nu, konstruktīvi diskutēt ar arotbiedrības cilvēkiem tieši šo. Bet vai šīs viņu izvirzītās prasības tātad no šī gada 1. septembra par 10% palielināt zemās mēneša darba algas likmes un pēc tam vēl vai šādu scenāriju jūs ejat vai šis palielinājums ir savādāks? Tur ir tādas lietas, ko var, kas tajās prasībās, kas vienkārši ir mulsinošas, var izdarīt un salīdzinoši ātri, kā piemēram šīs zemākās likmes, to var palielināt, un tad ir citas lietas, ko vienkārši juridiski nevar izdarīt, nu, piemēram, nevar palielināt augstākajās mācību iestādēs algas par 10%, tāpēc, ka viņas ir autonomas iestādes. Mēs, nu, viņas pašas nosaka kādas tās algas, nu, mēs tur nevaram jaukties iekšā. Tā kā ir virkne ar lietām, kuras mums līdz galam nav saprotams, un tie cilvēki, kas ir strādā arotbiedrību pusē, ir eksperti, viņi arī saka, viņi īsti neizprot līdz galam, kāpēc ir tādas prasības. Tā kā mums pirmā lieta būtu noskaidrot, kas īsti šo prasību saturs. Mēs varētu ar viņiem strādāt, bet kamēr mēs to nesam noskaidrojuši, mēs strādājam savu plānu. Mēs nevaram, nu, sākt strādāt ar situāciju, kurā ir, nu, prasības mainās, tu parādās kaut kādi jauni termiņi. Nu, no tā valdība nekad nav solījusi no 12. Gada vispār kaut ko darīt. Tā kā tas ir, nu, manā izpratnē diezgan neskaidra situācija tām prasībām. Un atbildes jautājumu, vai jūs izpildīsiet, nu, ir jautājums, no, kas ir tās īsti tās prasības. Bet ne, kurā gadījumā ministrija ir plāns, bet protams, tiešām šis streiks notiek. Un ja šis, nu, vienošanos neizdarst. Jautājums ir par to, vai pašais arotbiedrība pārstāv visu skolotāju intereses. Ja, tas ir diezgan būtisks jautājums. Visdrīzāk tā nav, nu, pedagoģiski intereses, visdrīzāk tā nav, tāpēc, ka tā vienapmierinātība ir arī skolotāju vidū par to, kā līdz pārstāv mēs meklējam dialogu ar skolotājiem kopumā, un tad, jā, protams, tad ir jautājums vienkārši, vai mums tad darīšana tomēr ir arotbiedrība, kas pilnībā pārstāv sko interesi, par ko man ir liels šāps pašlīd. Jā, šis vēl šī niansi, kas ir parādījusies, tātad jūs arī esat teicis, ja turpināsies šīs sarunas iracionālā gultnē, tad iespējams ir jāskatās, kā runāt ar pedagogiem citā veidā. Kādas ir iespējas, vai jūs redzat, ka parādās jauna organizācija, kas pārstāv? Mums ir jau vairāk kā viena organizācija pedagogu kopumā. Mums ir arī skolu vadītāju arotbiedrība, Latvijas izglītības vadītāju arotbiedrība, ir LIVA. Tāda ir jau ilgāku laiku. Ir arī citas organizācijas, kas pārstāv skolotājus. Līdz arotbiedrības var būt vairāk kā viena. Arī arotbiedrības vadītāji to var atklāt, teikusi, ka viņi saprot, ka tāds var gadīties. Es domāju, jautājums vienkārši par to, nu, tas drusku paradoksāli, ka mēs strīdamies situācijā, kurā neviens nenoliedz, ka algu palielinājums būs, un kurā abas puses ir piekritušas, ka vēl ir jāstrādā uz plānu. Es saprotu, ka tur ņem darās tad, ja ir skaidrs jau plāns, mēs par to diskutējuši, neesam spējuši vienoties, atkārtoti neesam spējuši vienoties, nu tad kaut ko. Draudēt ar streikiem pirms vispār ir, nu, skaidra prasība kopums, pirms mēs esam diskutējuši par plānu, ir, nu, tāds drusku grūti saprotams. Līdz ar to acīm redzot, var sanākt kaut kāds neīpaši konstruktīvs dialogs šī rezultātā. Runājot tad par jūsu ministrijas plānu, kas acīm redzot ir jau vairāk vai mazāk, nu, sācis vismaz tapt, ko tad jūs varat solīt skolotājiem?
Es domāju, ka pirmkārt mēs solam visas šīs zemākās likmes palielināt, un ne tikai tās, ko prasīja Līzda, jo viņa neprasīja, piemēram, attiecībā uz kultūras skolām, mākslas skolām, kas ir kultūras ministrijas pārziņā, vai sporta pedagogiem. Bet par cik liels šis varētu būt paaugstināt? Es domāju, ka tas vismaz tas, ko prasa Līzda. Nu, tādā ziņā vismaz, es to uzsveru. Varbūt arī vairāk. Ar septembri? Jā, ar septembri. Protams, viss vienādi pa Latviju. Kultūras skolās bija mazāk, jo ilgstoši, visur vienādi, un ceļām vismaz par 10%. Un otra daļa, kas ir no 1. septembra, drīzāk arī dzen attiecībā uz kvalitātes pakāpiem, kāds risinājums. Viens variants, ja, ko mēs, bet tas ir darba variants, kuram mēs 4. 5. pakāpi, mums ir arī cits variants, kā dot pašvaldībai šo summu, un tad atzīmēt 4. 5. pakāpiem, un tad pārējo, lai dala pārējiem skolotājiem, tāds arī ir variants. Ja, kas nozīmē, ka viss pārējā arī iegūst. Nu, tad no 13. gada 1. septembra mēs domājam, mēs ieviešam jau apjomīgāku plānu, kur vēl vairāk līdzekļu parādās, tāpēc, ka ir meditācija, nu, kas saglabājas, bet skolēns skaits ir zemē. Un to vajadzētu tad izkliedēt pa visām skolotāju pakāpēm, sasniedzot visu skolotāju. Tad 13. Gadā mēs varam droši varam runāt par to, ka nu, vairumam, skolotāji. Nu, es nevaru teikt uzreiz visi, bet nu, vairumam skolotāji palielinās algu tā, ka viņi to sajūta. Nu, kāda būs patiecība. Šī vidējā alga skolotāji? Ja mēs pārējām uz 40 stundām nedēļā, kuru aprēķinu, ka tas ir tas mazākais, nu, mazākais līmenis, no kā jūs sākat, būtu 500 lati uz papīra. Tas būtu šobrīd tas, tā ir? 255, 245, 255 lati, bet gan pa kontaktu stundām, tur ir drusku savādāks tas gājiens. Un tad būtu 500 lati uz papīru, un tad mēs kāpinātu to atkarībā no kvalitātes pakāpi. Bet tā būtu zemākais slieksnis. Jā, bet to mēs nemainām uzreiz tagad, tāpēc, ka mums ir jābūt arī zināma vienošanās ja, ar otru pusi. Es vēlreiz gribētu atgādināt, ka pašlaik, nu, joprojām centralizēt tiek maksāt līdzekļus skolotāju algām, bet tikpat labi, protams, to darīt arī pašvaldību. Mēs varam pašvaldībām nodot šo jautājumu, un tad skolotājiem nāk tas ar pašvaldību. Tikai jautājumu arī finansējumu? Bet viņš jau aiziet tur tāpat, viņš automātiski seko bērnam. Mūsu valsts centrālā, nu, teiksim, loma vēl joprojām nosaukt noteikti likmes, bet var šo uzdevumu arī decentralizēt, atdot pašvaldībām. Līdz ar to izglītības zinātnes ministrija tad vispār nav nu, īsti nekādas darīšanas ar to, un tad arotbiedrībām jādiskutē ar tām daudzām pašvaldībām. Tāds, protams, arī ir risinājums, kas ir iespējams. Jā, iepriekš arī bija diskusija par to, vai pacelt nelielai, nu, tātad par nelielu proporciju visiem, vai tomēr Jā. Kaut kā motivēt labākos, vai šī diskusija joprojām ir. Domāju, ka tas ir mūsu plāna esence. Mums pacelšana, ja nav pašmērķis, tam ir jābūt saistītam ar to, ka tas veicina vai motivē noteiktus skolotājus noteiktu darbību. Ja mums ir vairāki mērķi būt radošākiem, tas nozīmē skatīties vairāk uz autoru programmām, skatīties, vai iespējams var mācīt ar laiku arī vairāk kā vienā valodā priekšmetus, ka var mācīt vairāk kā vienu priekšmetus jaunām metodēm, tad tas mums jāliek ir motivācijas sistēma iekšā. Mēs nevaram tikai runāt, tam ir jābūt aizmugurē naudai. Par to jau mēs ministrijā strādājam. Mēs tikai palielinājam tāpat, bet to kā saslēgt to ar tādiem darbiem. Par šo pašu kvalitāti, kā jūs šobrīd, teiksim, tā skolotāju darbu vērtētu? Es domāju, skolotāji strādā itin labi, un patiesi vidē ļoti labi. Jautājums ir par drīzāk par to, ka tas sistēmas noteikumi, piemēram, cik daudz viņiem ir jāmāca, kādā veidā, nosaka to, ka skolotājiem īsti nav laika nopietni strādāt uz izaugsmi. Nu, viņi strādā tagad labi, bet nav jaudas vai iespējas strādāt uz savu izaugsmi, tāpēc, ka tautas, kas pasaulē mainās. Jā, iepriekš jūs vairāk kārtas arī izteicies un par tādu lietu, ka vajadzētu pagarināt attiecīgu mācību gadu, bet nu, vai tā vietā tomēr nu, nevajadzētu domāt par mācību programmu pārskatīšanu, jo nav noslēpums, ka piemēram tie paši sākumskolas skolnieki nu, tagad arī būs maija beigas, nu, ka būtībā tajās pēdējās maija beigas nedēļās nekas jau īsti nenotiek, vai ne mācību procesi nenotiek, viņi tur vienkārši iet uz skolu, nu, vienkārši sakot, bumbulē to laiku, līdz viņiem tiek izsniegts liecības. Jā, nu, tas, kāpēc konkrētās skolās nekas nenotiek, tas, protams, ir vajadzētu skolu jautājums. Tad teikt, ka programmas ir domātas 30 nedēļām. Nenotiek mācību process. Jā, notiek tas ir kaut kas, bet kas nav nu, aktīvās mācības. Jā, bet tas ir drīzāk tad skolu jautājums, kādā veidā viņi ir dabūši gatavi ļoti intensīvas 35 nedēļu programmas, kas ir visam mācību gadam, kurā ir ļoti daudz patiesībā jāzina. Iespējams, tad ir pārdozējuši tad martā, februārī, janvārī, decembrī, kas varbūt nav pareizi, un tā jau ir. Mums tie mājasdarbu un slodzes rādītāji ir diezgan apjomīgi. Jautājums jums ir pilnīgi vietā. Tas jau ir tas, ko saistībā ar motivācijas sistēmu mēs strādājam. Viņi ir saslēgta, cik daudz ir jāmāca,
Tas nozīmē mācību procesu organizāciju un saturs, un atalgojums viņi ir saslēgti kopā. Tā jau ir tā motivācijas sistēma. Mēs jau gribam noņemt to, ko var mācīt, un ar citām prasībām attiecībā uz mājas darbu arī, piemēram. Un tā būtu daļa no šīs sistēmas. Īstumā varbūt vēl arī Kārlis iesāk par šīm reformām, vai no septembra varam sagaidīt kādas būtiskas izmaiņas? Es domāju, ka mēs tiksim nu, vismaz tik tālu, nu, gan jau ar atalgojumu, tāpēc, ka būs noteikumi mainīt, bet tomēr mēs tiksim tik tālu, ka būs tās iespējas mācīt skolotājiem ne tikai savu priekšmetu, bet arī tā kā blakus esošo. Līdz šim bija diezgan tādi ierobežojumi, ka tu fiziķis tur mācīja ķīmiju vai bioloģiju, un to mēs arī noņemsim nost. Mm-hmm. Es domāju, mēs radīsim iespēju digitāliem materiāliem, kurs, ar kuriem aizvieto darba burtnīcas, ja? Un vēl tādas lietas, kuras jau jutīs, kā mācību procesu ieviesums, un būs radošas skolas, jā. Tikko arī vecāku fórums noslēdzies, tajā arī vecāki uzstāja uz to, ka no 7 gadiem ir jāatstāj šī izglītības sākuma laiks, atstājot vecāku pašu ziņā vēl nu, izšķiršanos vai sūtīt bērnu ātrāk vai šīs lielās reformas. Un kādas ir jūsu viedoklis arī pēc šī vecāku fóruma vai tās ir kaut kas jāmaina? Pirmkārt, tas ir ļoti apsveicami, ka vecāku fórums ir. Es no pirmās dienas vēlējos, ka savu partneri ir stabilu vecākus, un es ceru, ka tagad beidzot mēs esam tikuši pie stabilu sarunu partneru vecākiem, kuri arī varēs tajās diskusijās par saturu organizāciju iesaistīties attiecībā uz jautājumu par 7-gadiekiem. Es domāju, ka tas ir saprotāmās bažas par to, ka skolas process pašlaik nav teiksim, tik piemērots 6-gadniekiem, lai cilvēki, lai no bērniņš liktojas skolas sola, ka tas ir versijas, ko mums vajadzēs noteikti apspriest, ir, vai mēs paliekam pie šī varianta par izvēli, jo tam arī savas citas sekas, ja, ja tur iet 8-gados un kad pabeidz. Vai arī, piemēram, sāk bērnu dārzos, bērndārzos iekšā, kad skolotāji nāk uz bērndārziem un tur māca. Tur tie varianti tiks apspriest. Es domāju, ka ļoti labi, ka ir šādas te fórums vai organizācija, ar kuriem tad to intensīvi varēs izdiskutēt. Jūs jau minējāt, ka skolotājiem ir jāatļauj mācīt tā kā arī citi priekšmeti, Jā. Un tāpat tās arī jūs pieminējāt šīs te digitālās iespējas mācību procesā, bet vai nav domāts būtiski kaut kā pārskatīt un reformēt pašas mācību programmas kā tādas? Jo, piemēram, nu, nav arī normāla situācija, ka cilvēki atnāk, nu, cilvēkiem, kuriem tiek krievu bērns mācīts latviešu valodu, nesaprot kaut kādu uzdevumu atnāk pie kaimiņiem, un pat kaimiņi, kas ir latvieši, nesaprot, kā viņam palīdzēt. Jā. Redziet, mums ir... Ja jums ir taisnība, es domāju, tas iespējams par to, ka bērniem māca dažkārt 11-12 klasē to, ko citās vietās augstskolā, tur ir zinām taisnība. Viss ir pārdozēts ar lietām, kas jāzina. Un šī programma pārskatīšana ir absolūti svarīga lieta. Nākšā gada laikā, es domāju, mēs to tiksim un novāksim daudz liekās lietas, samazināsim nepieciešamību zināt tehniskas lietas pāries uz praktisko lietu. Domāju, tas ir nu, šī nākšā gada uzdevums. Jā. Pēdējais jautājums, jā. Pavisam īsi. Sabiedrība satrauc šis gadījums, kad ar ieroču demonstrēšanu privātā bērnudārzā Pūcīte, Imantam parādniekam, Saeimas deputātam piederošajā. Jūs jau esat izteicies kritiski, bet vai būs kādas pārbaudes, kādas sankcijas? Nu, es domāju, ka jānovērtē, vai vecāki bija pilnībā informēti par to, kas notiksies, un vai bērndārzam ir kaut kāds noteikumi, kas regulē to, ka ieroķis var nest. Es kopumā domāju, šis gadījums arī liek virzīt jautājumu par to, mums nevajadzētu izglītības iestādes radīt, ka no ieročiem pilnībā brīvas iestādes, kur vienkārši nav nekāda, ne pie kādiem nosacījumiem, nekad neparādās ieroči. Ja? Tas, domāju, tur... Vai jūs varētu virzīt? Es to noteikti. Nu, šis ir absolūti svarīga lieta. Nu, mums ir citas valsts, kuras diskutē par to, ka parkos, kur skolas kaut ko dara, nedrīkst parādīties cilvēki, kuri ir nesā ieročis. Ja? Mēs te runājam par izglītības iestādēm, drošību un maziem bērniem. Es domāju, te ir pirmskolas. Bet es domāju, ka iet runa par vispār. Ja? Ja ir kaut kāds speciāli nepieciešams kādai apmācībai, es domāju, tam jānotiek ārpusē ar speciāliem instruktoriem, tad tālāk noteikti vecākajās gados. Bet tā izglītības iestādēm būtu svarīgi būt vispār pilnībā brīvi no jebkāda veida ieročiem. Paldies jums, liels paldies. Nu, patrunājam ar izglītības ministru Robertu Ķīli, bet nu jau laiks ziņa.